Re, viss ēters ir te! Ar zaķu skrējienu, dažādām atrakcijām un, protams, lustīgu šūpošanu šodien Siguldā sākās ikgadējais šūpoļu festivāls. Dažādās ainaviskās Siguldas novadu un Gaujas nacionālā parka vietās uzstādīts gan ierastas, gan neierastas šūpoles, mākslas darbi un dažādi vides objekti. Uz lieldienu iešūpošanu Siguldā devās arī mūsu kolēģis Ģirts Zvirbulis. Pēc diviem pandēmijas gadiem, kad lieldienas sagaidījām, kā premjers teica, krāsojot paši savus olas un radot tās citiem attālināti, beidzot pienākuši svētki, kurus varam sagarīt ar kopīgu izšūpošanos un izskriešanos, un kur gan to darīt vēl labākā Siguldas šūpoļu festivālā. 5, 4, 3, 2, 1, 0! Lieli un mazi lieldienu zaķi kopā ar Latvijas olimpiešiem metas skrējienā pa Siguldas ielām un šūpoļu festivāls ir sācies. Tā ietvaros Siguldas novadā izvietotas gandrīz 100 dažādas šūpoles un vides objekti par prieku gan siguldiešiem, gan pilsētas viesiem. Kamēr mazie apmeklētāji izmēģina visdažādākos šūpoļu veidus, lielai izbaudi iespēju atkal sagaidīt svētkus kopā ar tuviniekiem un draugiem. Brīnišķīgi, ļoti gribās atkal cilvēkus, to sajūtu kopības un būt vienkārši priecāties visiem kopā. Bez maskas jāsteigā un cilvēkus var redzēt, protams, bet nu forši. Es pagalvu izšūpoties trīs šūpoles, šīs ir trešās. Kuras bija vislabākās? Vislabākās pagaidām bija tās ar sebuktiņiem, kuri griežās. Te ir šūpoles, kas griežas, šūpoles, kurās var zīmēt un spēlēt desas, un pat šūpoles, kas skaita dzeju. Tu zini, kāpēc lieldienās daudz jāšūpojas? Lai vasarā odi nekostu. Aha. Un vēl kāpēc? Es sāku. Varbūt tāpēc, ka šūpoties vienkārši forši. Jā. Augstu šūpoties, tālu lūkoties, priecīgs lieldienas! Starp vietējiem svinētājiem arī vairāki desmiti lieldienu zaķu no Ukrainas ar zili dzeltenajām aušalēm. Viņiem vismaz uz kādu laiku Sigulda kļuvusi par otrajām mājām, un šeit viņus uztver kā savējos un sagaida ar gavilēm. Šeit ir ļoti interesantas tradīcijas. Mēs arī svinam lieldienas ar savām tradīcijām, bet mums nav tādas šūpošanās, nav tādu zaķu skrējienu. Interesanti paskatīties un iepazīties ar šo kultūru. Bērniem ļoti interesanti. Godīgi sakot, pat negaidīju, ka mūs te tik ļoti labi uzņems. Līdz asarām, liels paldies jūsu cilvēkiem. Mēs negaidījām tik siltu uzņemšanu. Visi palīdz, kā var. Man jau izdevies iekārtoties darbā. Jo man palīdzēja. Nu tad, lai neko žodi, lai turās veselība, Ģirts Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija no Siguldas. Priecīgas lieldienas! Jē, malači!